Kamēr vieni pārdod spēles un servisus, citi pelna naudu uz Wall Street's rēķini. Tikmēr CDPR atkal klusām salauž paši savu spēli, bet tiesas prāvu piedzīvo Valve. Trakā pasaulē dzīvojam. Pie mikrofona ir Una, un šis ir ziņu dēlis. Februārī Sony un Microsoft piedāvā izcilas spēles online servisu abonentiem. Xbox pusē mēs saņemsim vesels 5 spēles. Savukārt Sony piedāvā pavisam jaunas relīzes un remasterētas PS5 versijas esošām spēlēm. Zaļās komandas nometnē saņemsim Gears 5, Resident Evil Remastered, Dandara Trials of Fear Edition, Indiana Jones and the Emperor's Tomb un Lost Planet 2. Savukārt zilās komandas pusē Destruction All-Stars, Control Ultimate Edition un Concrete Genie. Reddit lietotāji ir spēks, ar ko jārēķinās. Sāpīgākajā veidā par to ir pārliecinājušies Wall Street's pārstāvi, kad redditori vairumā iepirka GameStop akcijas, liekot kompānijas vērtībai celties par gandrīz 6000%, salīdzinot ar pagājušo gadu. GameStop kā uzņēmums pēdējā laikā darbojās ar pamatīgiem zaudējumiem, un šis incidents Wall Street's miljardieriem ir izmaksājis ap 20 miljardiem ASV dolāru. Tagad vismaz redditori par šīm akcijām varēs iegādāties pārcenotās PS5 un Xbox Series X konsoles. Kopš jauno konsoļu relīzes Microsoft ir nopelnījis ļoti daudz naudas. Patiesībā tik daudz, ka varētu atļauties iegādāties Bethesda vēl 2 reizes. Un pat tad laikam palikt pār sīku naudu. Līdz ar to nav pārsteigums, ka ir parādījušās baumas par to, ka kompānija pašlaik veic pārrunas ar vēl vienu Bethesda līmeņu kompāniju, kuru varētu iegādāties. Nez, kas tie varētu būt? Spekulācijas ir dažādas – EA, Ubisoft un pat Take-Two. Ņemot vērā, ka visas minētās kompānijas ir krietni vērtīgākas par Bethesda, ir grūti teikt. Reāls variants ir Warner Bros. Games, kur ir pārdošanā jau kopš pagājušā gada ar cenu birku 4 miljārdu ASV dolāru. Jaudīgs starts. CDPR kopš relīzes cītīgi strādā pie Cyberpunk problēmu novēršanas. Ielāps 1.1 atnesa daudz nepieciešamu uzlabojumu, taču kopā ar to spēlē parādījās jaunas problēmas, kas attiecīgi neļāva pabeigt galveno stāstu. Traki! Pašlaik šķiet problēma ir novērsta ar jaunu 1.11 ielāpu. Kopā ar 1.1 ielāpu CDPR piedāvā instrumentus modu veidošanai. Moderi, protams, to dara jau kopš spēles relīzes. Taču oficiālā izstrādātāja programmatūra noteikti atvieglos darbu, kā arī dos iespēju izpausties plašākajai auditorijai. Līdzīgi soli piekopja arī Bethesda ar Fallout un Elder Scrolls spēlēm, dodot pieeju tā saucamajiem Creation Tools, kas ļauj ērti veidot dažādas modifikācijas. Minēto spēļu moderi nereti arī salabo paši izstrādātāji pieļautās kļūdas, un varbūt tieši uz to CDPR cer? Tā teikt, neoficiāls spēles ielaps. Jebkurā gadījumā modu esamība pievieno vēl vienu iemeslu, lai spēli uzspēlētu atkārtot. Pašlaik modi ir pieejami tikai PC spēlētājiem, taču neizslēdz iespējamību, ka ar laiku tie nonāks arī konsolēs, līdzīgi kā ar Bethesda izdotajām spēlēm. Tiem, kas vēlas iemēģināt roku modu veidošanā, nāksies atbrīvot vien 30 MB atmiņas uz cietā diska. Vienu no modiem gan CDPR ir nācies izņemt no aprites. Ļoti populārs modu veids ir personāžu modeļu aizvietošana uz tā saucamajiem Joy Toys, kas principā ir spēles seksa industrijas pārstāvi. Viens no moderiem šos modeļus aizvietoja ar Johnny Silverhand, kur spēlē atveido pats Keanu Reeves. Šķiet, ka CDPR šis solis nav gājis pie sirds, un kompānija modifikācija ir likvidējusi. Pašlaik to nav iespējams lai pielādēt. Īsumā kompānija šo modifikāciju uztver kā potenciāli aizskarošu pašam aktierim. No otras puses spēlē ir Keanu seksaina, taču to spēlētājs vēro no Johnny Silverhand perspektīvas. Plašāk kompānija notikušo nav komentējusi. Man personīgi ir tikai viens jautājums – kas jums kaišs cilvēki? Runājot par nepiedienīgiem modiem, Fallout Frontier Mods, priekš Fallout New Vegas, ir pazudis no interneta.
Modifikācija piedāvā jaunu karti, kvestus, stāstu un projekts tika veidots ļoti profesionālā līmenī ar balss aktieriem un jaunu audio pavadījumu. Relīzes dienā Nexus Mods serveri nokrita ātrāk kā Conors McGregors lielā pieprasījuma dēļ. Nu, izrādās, ka mods ir pilns ar fetišiem, par kuriem atbildīgs ir viens no moda autoriem. Šis cilvēks nu ir atstādināts no projekta un pārējā komanda modu pārstrādā. Tuvākajā laikā tam atkal būtu jābūt pieejamam iekš Nexus Mods un Steam Workshop. Ja 2020. Gads sākās ar spēļu atcelšanu, tad 2021. Ir iesācies ar tiesas prāvām, cik amerikāniski. Valve ir saņēmuši uzaicinājumu uz kolektīvo tiesas prāvu no geimeriem. Kā iemesls tiek minēts Valve monopols uz pārspīlēt augstām videospēļu cenām. Paga ko? Vai šie cilvēki nav dzirdējuši par vasaras, ziemas, Halloween un visu citu iespējamo svētku izpārdošanām? Vai varbūt vainīgs ir Teams Sweeney's, kurš zaudējot Apple ir ķēries pie Valve? Un kā ar 70 eiro cenu birku jaunajām PlayStation 5 spēlēm? Ejiet pērciet GameStop akcijas! Mēs tikmēr esam publicējuši The Medium apskatu, kas ir ekskluzīva Microsoft platformai. Jau otrdien turpināsim tiešai diekš Twitch, kurā cīnīsimies ar Halo Legendary grūtību. Un tad jau arī Hitman 3 apskats. Piesako mums Twitch kanālā, lai nepalaistu garām mūsu tiešraides. Un nu, nedēļas jautājums. Kas varētu būt nākamais Microsoft mērķis? Paldies mūsu Patreon atbalstītājiem! Paldies arī tev par skatīšanos! Ja video patika, uzspied patīk. Tas motivē mūs darboties tālāk. Ja vēl neesi kanāla abonējis un vēlies šādu saturu redzēt vēl, noteikti abonē kanālu, bet lai neko nepalaistu garām, uzsit pa zvaniņu. Ar jums bija Una un uz tikšanos nākamnedēļ sitequest.lv.